Re, viss ēters ir te! Labrīt, jā, un jāsāk ar to, ka ne tikai daudzviet Eiropas centrālajā daļā valda karsts laiks. Karsta diena šodien gaidām arī Latvijā. Latvijas vides ģeoloģijas un meteoroloģijas centrs ir izplatījis dzelteno brīdinājumu visā valstī par stipru karstumu, kas šodien dienas gaitā ir gaidāms. Daudzviet gaisa temperatūra paaugstināsies līdz plus 26, plus 30 grādiem, un laika posmā no pulksten 11 līdz 16 ilgstoši nevajadzētu uzturēties tiešos saules staros, jo būs stiprs karstums, kā arī ultravioletais starojums šajā laikā būs augsts. Valdošais būs lēns līdz mērens dienvidrietumu vējš, un tātad dienā gaisa temperatūra no plus 26 līdz plus 30 grādiem. Par laikapstākļiem Rīgā, tad Rīgā šobrīd gaisa temperatūra plus 16, rīts ir saulēns. Arī diena ir gaidāma saulēna, brīžiem pa kādam mākonim tomēr nokrišņi netiek prognozēti, un dienas vidū un pēcpusdienā gaisa temperatūra sasniegs plus 28 grādus. Arī vakarpusē joprojām saglabāsies saulēns un arī karsts laiks līdz 25 grādiem. Par laikapstākļiem, kāda gaidām turpmākajās dienās, tad arī piektdien saglabāsies vēl pārsvarā saulēns un arī karsts laiks valsts lielākajā daļā plus 25, plus 30, naktī no plus 10 līdz plus 20 grādiem. Bet sākot ar sestdienu laikapstākļi mainīsies un ir gaidāms arī lietus. Gan naktī uz sestdienu, galvenokārt Kurzemē, vietām arī Zibeņos, plus 17, plus 20 dienā, no plus 19 līdz 26 grādiem. Šī brīža prognozes liecina, ka svētdien un nākamās nedēļas sākumā kļūs par pāris grādiem vēsāks, bet tomēr nākamās nedēļas vidū un izskaņā vasara joprojām saglabāsies. Par aktuālo ūdens temperatūru, tad Latvijas upēs un ezeros šorīt ūdens temperatūras vārstās no plus 18 līdz plus 21 grādam, Baltijas jūrā plus 19, plus 20, līdzīgi arī Rīgas līcī, kur ūdens temperatūra šorīt no plus 19 līdz plus 21 grādam. Un kā jau ziņu sākumā pieminēju Eiropu, tad ieskatīsimies arī, kāda gaisa temperatūra gaidām šodien Eiropas lielākajās pilsētās. Eiropas dienvidos un arī Pireneju pusalā joprojām saglabājas karsts laiks, Atēnās plus 32, saulēns Romā līdz plus 35, vēl karstāka diena Madridē, kur līdz plus 37 grādiem. Bet karsts laiks ir gaidāms arī daudzviet Eiropas centrālajā daļā, kur gaisa temperatūra sasniegs plus 26, plus 31 grādu. Arī Baltijas valstīs vasarīgs laiks plus 25, plus